Sveicināti jūs mājās, kamēr tepat netālu no Ventspils tiek veikti glābšanas darbi lidmašīnai, kas avarēja svētdienas naktī, tikmēr Ventspilnieki savos ikdienas darbos kādos skatāties rēdījumā. Ir noslēdzies konkurss pakalpojumu sniegšanai 7 reģionālajos maršrutos, to vidu arī Ventspils virzienā. Ventspils puses autobusu savienojumu apkalpot vēlējās 7 pretendenti. Un vakar kļuva zināms, ka mūsu pusē pārvadājums realizēs Latvijas sabiedriskais autobuss. Tad lētākais bija, pēc cenas bija Latvijas sabiedriskais autobuss, tad bija €3 par vienu pārvadāto kilometru. Ventspils reizes piedāvātāja cena bija €0,6. Tad pa 3 eurocentiem tā kā dārgāk, jā, bet vērtēšana notika pēc punktiem, kurā tika vērtēti gan bāze, gan tehniskais aprīkojums. 60% no kopvērtējuma bija tehnisko parametru analīze. Autobusu vecums, pieejamība dažādām iedzīvotāju grupām un tikai 40% no kopējo punktu skaita bija atvēlēts tam, cik izdevīgs ir piedāvājums vērtēt pēc ekonomiskajiem rādītājiem. Nu, ļoti daudz tie tehniskie, teiksim, noteikumi, kas tika vērtēti, tā kā nav saprotams, kāpēc tāds iznākums, sazinājot šorīt ar Ventspils reisu vadību, viņi saka, ka viņi pieprasīs no autotransporta direkcijas šos vērtēšanas protokolus, ar kuriem viņi iepazīsies, izlasīs, un visticamāk viņi gatavos sūdzību iepirkuma uzraudzības birojumu un pārsūdzēs šo lēmumu, jo uzskata, ka lēmums ir pieņemts nepareizs un nepamatot, ir atzīts par uzvarētāju Latvijas sabiedriskais autobuss. Tā kā, nu, es domāju, ka jācīnās ir par, jo tomēr Ventspils reizes ļoti, kas saka, ilgas gadus ir dažādās nominācijās atzīts par labāko Latvijā, gan drošākais, gan modernākais, gan visi dažādākie apbalvojumi ir bijuši. Protams, ka tas pie vērtēšanas tā kā netiek ņemts vērā, tur ir citi kritēriji, kurus vērtē, bet nu, iepirkums ļoti nozīmīgs, iepirkums ir uz 10 gadiem, tas nav tikai vienu gadu iepirkums, ja, kad pēc nākamā gada būs nākamais konkurss, tad šie rezultāti tiks saglabāti 10 gadi. Un tajā laikā, kad tika iesniegt šie piedāvājumi, ka es teicu, tas gads ir pagājis, bija pavisam cita situācija pasaulē, bija pavisam citas degvielas cenas. Ja? Tagad iet runa par kaut kādu degvielu no koeficientu piemērošanu, tieši par degvielu sadārdzināšanu. Tā kā, nu, visticamāk, tad tāds ceļš Ventspils reizam būs ejams, kad viņi apstrīdēs šos vērtēšanas rezultātus. Apstrīdēt iepirkumu komisijas lēmumu var līdz 16. septembrim. Sākoties jaunam mācību gadam, savu darbu atsāk arī Ventspils digitālā centra skola. Šajā skolā audzēkņi apgūst tehnoloģijas, atjaunina datorprasmes un mācās to visu pielietot dzīvē. Šogad ir vairāki jaunumi, bet pats galvenais jaunums – nodarbības notiks jaunatklātajā Zinātnes un inovāciju centrā Vīzium. Līdz ar to pulciņu skolēniem, bez tā, ko viņi mācīsies mācību klasēs, būs iespēja darboties laboratorijā, būs iespēja iet eksponātu zālē un atbilstoši pulciņa tēmai darboties eksponātu zāles plašajā apjomā pie dažādiem eksponātiem, arī mazajā pētnieku galerijā, tātad izmantot visu to, ko zinātnes centrs izmanto. Izmainījies ir arī pulciņa saraksts. Darbinieki ir pārskatījuši programmu, lai saprastu, kas jaunu ir palicis neaktuāls, ko vajag uzlabot un kādi jaunumi jāpiedāvā. Pirmkārt jau mēs paplašinām mūsu STEM izglītību. Un STEM skolu piedāvājam arī pirmo klašu skolēniem. Līdz ar to STEM var mācīties sākot no 6-gadnieka, beidzot līdz 6. klases skolēnam un tālāk jau dažādos specializētos pulciņos. Mēs esam optimizējuši digitālā foto un video pulciņu un YouTube skolas pulciņu un izveidojuši kompleksu multimediju skolas pulciņu, kur bērni un jaunieši varēs iepazīt digitālo foto, video, digitālo skaņu, animāciju, divdimensiju, trīsdimensiju, attēlu izveidi un tā tālāk.
Ejot kopsolī ar laiku ir izveidota gudro tehnoloģiju skola. Audzēkņi apgūs, kā darbojas saules paneļi un paši mācīsies tos izveidot. Kā arī varēs piedalīties elektroinženieru skolā, kuras pieprasījums ir liels. Mēs esam padomājuši, kā pārkārtot pulciņu pašiem mazākajiem pirmklasniekiem. Pulciņam tagad būs nosaukums tehnoloģiju ABC skola un akcents tiks likts uz to, lai bērni iegūtu pamatzināšanas darbā ar dažādām tehnoloģijām, ar datoru, planšetdatoru, ar dažādiem robotiem, apgūtu STEM jomas šādā saistībā. Kopsumā digitālais centrs varēs uzņemt no 600 līdz 700 skolēnu. Nodarbības atsāksies jau 19. septembrī. Pirmo 5 dienu laikā ir pieteikušies jau 300 skolēnu. Pieteikties iespējams elektroniski. Pašiem mazākajiem nodarbības sāksies jau ap 13:00. Pārējiem nodarbības sākums no 14:45. Šogad nodarbības beigsies nevēlākā 19:00, lai tiem, kuri joprojām mācās, nenāktos doties māju tumsā. Skolēns var izvēlēties maksimums 3 pulciņus. Pieteikšanās anketā tas sākotnēji jau ir paredzēts. Bet mums ir gadījumi, kur skolēni jau redzot savu stundu sarakstu un skatoties arī uz papildus nodarbēm, ir jau izvēlējušies arī 4. un 5. pulciņu. Un pagājušā un aizpagājušā gadā un daudzos iepriekšējos gados mums ir bijuši bērni, kam ir spēks un enerģija nākt uz vairākiem pulciņiem. Nodarbības notiks arī attālinātā formā, lai apgūtu jaunas zināšanas spētu ne tikai Ventspilnieki, bet arī tie, kas dzīvo citās Latvijas pilsētās vai ārvalstīs. Tieši saistē notiks tāds nodarbības kā datora grafika, spēļu un mājaslapu izstrāde. Tikmēr Piltenē aizvadīta novada svētki. Un kas pats būtiskākais, tie sagādāja prieku gan dalībniekiem, gan organizatoriem. Iespējams, tā būs jauna tradīcija, jo šāds svētki aizvadīt pirmo reizi. Kādi gadiem mēs cauri skatos, ar tādu nosaukumu Piltenē aizvadīta Ventspils novada svētki. Svinības tika organizētas 5 dažādos Piltenes punktos. Katrā no vietām tika radīta kādam konkrētam laika posmam atbilstoša atmosfēra. To raksturoja ne tikai tērpi, bet arī cienasts. Aizmugurē jūs redzat bijušā kolhoza kurā bija kolhoza kantors. Kadreiz šajā ēkā viņi tika pārbūvēti, bet kadreiz šajā ēkā bija Piltenes skola, lielā skola, kurā es uzsāku mācības 5. klasē. Bet tagad bija tur kolhoz, tagad tur ir dažādas citas, ir aptieka, ir sociālais dienests, nu tādām nolikam, bet šitas centrs ir veidots tāpēc, lai būtu nu, tāda kolhoz piemiņa. Tāpēc mums ir tāds noformējums, tur var redzēt, tur ir piena kannas, tur ir tālumā traktors. Jo arī šajā ēkā ir Piltenes muzejs, laipni gaidīti uz Piltenes muzeju, tur ir ļoti ekspozīcija, interesants ekspozīcijas. Bijušā kolkola stela piekšpagalmā cienāja ar zupu. Tādu Piltenē jau tradicionāli vāra dažādos svētkos. Tā ir viena īpaša recepte, un buljonam izmanto neparastu gaļu. Šī zupa šodien tiek vārīta piemiņai mūsu slavenajam, mīļajam mēram, kurš ir aizgājis aizsaulē Jānim Abakukam, jo viņš vienmēr gādāja, lai zupā būtu laba brieža gaļa. Un vislabākajiem Latvijas laukiem izlasīts, atlasīts tieši šim pasākumam. Un tad cildinot viņu piemiņu arī šodien tapa no briežu gaļas, tradicionālā briežu gaļas zupa. Svētki ir izdevušies tā. Jā, prieks par katru ciemiņu, kurš ir atbraucis no citiem novadiem. Priecājamies tiešām. Svētkos varēja izmēģināt vietējos produktus, iedzert kādu mēriņu un uzkost sviesmaize. Bet blakus pilsētas pilsdrupām strādāja sena dziedinātava. Savukārt pie novada domas jautrība kādā krodziņā, tā nosaukums pie bagātās kundzes. Izsmalcināts uzkodas tērpi pianists, laiks te pagāja nemanot. Vai jūs šodien esat bagāta kundze? Nē, neesmu bagātā kundze, bet strādāju pie bagātās kundzes. Izskatāties, kā bagāta kundze? Jā, protams, mūsu kafenīcā tikai strādā bagātas un feidas kundzes. A kā jūs domājat, Piltene kādreiz bija bagāta kundze? Protams. Jā? Jā. Vai šodien jūs piedāvājat saviem viesiem? Redziet, mums ir ļoti liela ēdiena kārta. Mēs piedāvājam tikai gardas un visai bagātīgas ēdienas. Un dargi? Atbilstoši dārgumam, jā, bagātībai. Vilbrūžos svētku vakarā pasākums turpinājās jauniešiem.
Vieta ir skaistumājīga, Ventas līkums, kur viss iekārtots atpūtai. Tepat vietējie gardumi, kas labi garšo svaigā gaisā. Ventspils novada svētka piltenē aizvadīti pirmoreiz, un tas ir sākums kādai jaunai tradīcijai. Tādi jaunumi šodienai, es Gonda Pūrniec no jums atvedos. Tiekamies ceturtdienas programmā. Visa būs par daudz, par daudz. Izslēg aizmu durvis ciet, izlikties neviens nav mājās daudz. Viņa nākums ar to, es gādos dejo kā, es gaidīju šo. Septembrī vairāku dienu garumā Ventspils poliklīnikā varēs veikt bezmaksas izmeklējumus ar daudzfunkcionālo ķermeņa masas analizatoru. Šis pakalpojums būs viens no sirds un asinsvadu slimību profilakses pasākumiem. Lai veiktu bezmaksas izmeklējumu, nepieciešams iepriekš pierakstīties zvanot uz poliklīnikas reģistratūras tālruni. Daudzfunkcionālo ķermeņa masas analizatoru varētu dēvēt par gudriem sariem, jo iekārta mazāk nekā pusminūtes laikā nosaka ne tikai ķermeņa masu un ķermeņa masas indeksu, bet arī vairākus citus rādītājus, tostarp ķermeņa tauku daudzumu, arī viscerālos, jeb slēptos taukus, kas uzkrājās uz iekšējiem orgāniem un ir īpaši kaitīgi organismam. Izmeklējums ar ķermeņa masas analizatoru sniedz pamata informāciju par pacienta veselības stāvokli, taču parāda virzienu, kurā jāturpina pacienta izmeklēšana un ārstēšana, ja tas ir nepieciešams. Normāli, ja?